Kas tavuprāt ir Valmieras jauniešu doma? Valmieras jauniešu doma? Kas ir? Valmieras jauniešu doma ir Valmieras jauniešu doma. Noteikti, kā jau visi domas, kur darbojās aktīvi jaunieši, kuri saskata sevi kā jaunos kaut kāds politiķis, līderis, kaut kāda viedokļa pozicionētājs, bīdītājs apkārtējiem jauniešiem. Laikam tā. Neko daudz nerunāšu par Valmieras jauniešu domu. Man liekas, ka paši jaunieši viņu. No, tu esi Valmieras jauniešu? Nu, es zināju. Prezident? Jā. Sveiki. Paldies. Pozitīvismu viceprezidents. No. Un otrs jautājums. Tavs Valmieras jauniešiem, kāpēc viņiem būtu jādod pie mums uz jauniešu domu? Nu, es baigi viedos vārdus neteikšu, es pateikšu labāk, lai jaunieši iet uz Valmieras jauniešu domu, valmierieši, nekā viņi iet ceturtdien, piekdien, sestdien uz nasklubiem, uz kodiem dzīvokļiem, sēž tajos visos sociālos tīklos un tā. Protams, ka tas arī jādara, bet visam ir galējums. Var padarīt gan to normāli, to var izdarīt gan to, gan izslēdēties, gan pasēdēt internetā, gan aiziet uz Valmieras jauniešu domu. Jo man liekas, ka tie, kas visticamāk piesakās pie jums, nu kā, viņus interesē labas lietas. Jūs ar to nodarbojaties, tāpat kā mēs. Klau, kā tev Valmiera patīk? Valmiera baigi labi. Es taču spēlēju 2000... Kurā gadā es spēlēju Valmierā, es neatceros, bet tas bija pasen, bet ja man prasa, kas tev patīk vislabāk basketbola karjerā? Es saku, nu tur 3 lietas, un viena no tām ir šī viena sezona Valmierā. Es spēlēju Lažspēļu Šalū, mums bija ļoti jauna komanda gados, un mēs spēlējām 5. vidienē. Jā. 5. vidienē. Man ārkārtīgi patīk mazas zāles, kur sanāca visu laiku bija pilns. Cilvēki bija, nu es jūtos tā kā personisks tuvāk cilvēkiem, bija mājas sajūta. Tā bija laba sezona, mēs palikām tur 6. BBL un Latvijas līgā 4. fināls bija. Nu, man patīk arī dzīvot te un izklēdēties un vispārējais. Tā kā tikai uzslavas par to sezonu. Personīgs sveiciens Varim Krūmiņam. Tas ir šokar spēle? Jā. Tā, tas mums pierunāšu Džeks, varbūt jāpaliek, varbūt jāpaskatās. Nezinu. Tā kā tā, Valmiera, jā, man patīk ļoti. Patīk. Nav tāda pārāk pieklājīga un pareiza. Es īstenībā nevaru tā nosaukt. Kultīgā redzīt, tā ir tāda pilsēta īpašības, tur Valmierai tā. Drīzāk es varētu teikt, ārpus Rīgas, es nezinu pilsētas, kurās ir baigi ko darīt. Tāda ir Liepāja, kur ir ļoti līdzīga Rīgai, tur ir tramvajs un infrastruktūra tāda. Ventspils ir tīra sporta pilsēta, tur ir super sakopts, sporta un ģimeņu pilsētas, super sakopts un profesionālam sportam un ģimenēm ideāli. Valmiera ir ļoti tuvu Rīgai, es nedomāju attālumu, bet tieši vispārējo, kā līdzinās Rīgai. Ir izklaides vietas jauniešiem, ir kaut kādi klubiņu bārņi, kur tur uzspēlēt gan bowling, gan biljardu, ir basketbola komanda, tur var ietrenēties, olimpiskais centrs, lielveikals. Es vēl varētu kaut kādā, man liekas, ka H&M's mums būtu labs, kaut kāds zariņu. Tas būs vienīgais Valmierieši, viss vienā līdz Džemišas tagad. Tas tā. Un, Zapiņu vairs vaļā. Zapiņu vairs? Nav zapiņas baigi labais. Meičs tur vairāk, ja tur tā. Tas nav nekas tāds baigies. Gribētos tādu jaudīgāku kaut ko. Bet nu laikam nav rentam. Kaut ko, kur vairāk koku vilnas. Jā, nu jāteikt labi kādu. Džemīti labi ir tāda kā apkārtīgi kaut kāda vīlamīga. Jā, ziemnāk, jāģibās silti. Nu tā! Renārs Zeltiņš, Valmiera, Čaviņa, turieties. Klausies, pasaki kaut ko Vindai TV arī. Es varu novēlēt jums pašu labāko, ko es vispār varētu novēlēt. Tas ir Vinda TV kļūt kā Geto TV, jo man liekas, ka mēs esam uz pareizā ceļa un daudz iedvesmējās no mums ir laba komanda, es novēlu jums to pašu. Darbojieties, ņematies, ja jūs redzat tam kaut kādu galamērķi un to vispār to, ja tas jums dod to pozitīvo vispār noskaņojumu, tad dara to. Te jūs paši sapratīsiet, ja jūs gribat kaut kādu taisīt no tādu biznesu un jūs domājat, nesanāks, tad dariet kaut ko citu. Bet tas, ka jūs darbojaties, man liekas, tas ir super. Skatieties mūsu vidīgus, mēs jums palīdzēsim, gan es, gan vispārējo palīdzēs jums uzlabot kaut ko ar padomiem, ieteikumiem, viedokļiem, apmainīties varam. Tiekamies atkal kaut kā Valmierā, braucat pie mums ciemos, parādīsim mūsu biroju. Tā kā novēlu jums kļūt tā kā mums.